Sabiedrībā plašu rezonansu radījušo lietu par tēva un dēla nodarījumu mazai meitenītei šodien apelācijas kārtībā izskatīja Kurzemes apgabaltiesa. Un šobrīd pa telefonu sazināmies ar mūsu žurnālistu Līvu Raufvargeri, kurā atrodas Liepājā. Līva, labvakar! Labvakar, Sandra! Labvakar, skatītāji! Līva, visu dienu sekojāt, nu cik bija iespējams uzzināt, ko izdevās uzzināt par šīs dienas sēdes gaitu? Jā, nu neskatoties uz to, ka Kurzemes apgabaltiesā Liepājā šī sēde notika aiz slēgtām durvīm apelācijas kārtībā. Zināms, kā jau tu minēji, ka tā ir tā saucamā Liepājas pedofīla lieta, kas tika skatīta šajā otrajā instancē, kurā iepriekš diviem vīriešiem, tēvam un dēlam, par mazas meitenītes ilgstošu seksuālu izmantošanu piesprieda daudzuprāt šodien nesamērīgi maigo sodu piespiedu darbu. Un, kā zinām, šo spriedumu pārsūdzēja gan meitenītes aizstāvju un noprotestēja arī Kurzemes tiesas apgabalu virsprokurors. Un tad šodien apelācijas instancē bija pirmā sēde, bet būtībā lietas izskatīšana jau tika pabeigta. Līdz tek uz šim virsprokurora protestam un meitenītes aizstāvju sūdzībai tiesa skatīja arī vienu apsūdzētā sūdzību, kurā viņš lūdz lietu nosūtīt atpakaļ pirmās instances tiesai, proti Liepājas tiesai. Un viņš vēlas, lai to skata vēlreiz no jauna, un to dara, vienkārši to dara citi tiesneši. Procesa dalībnieki šodien arī ir daudz debatējuši, kā mums stāstīja prokurors pēc tam, un kopumā sēde izvērtās 4 stundu garumā. Un tieši tāpēc, lai arī lietas skatīšana pabeidza, jau šodien tiesas nolēmumu mēs uzzināsim tikai rīt no rīta, tā kā mēs paliekam šeit Liepājā, gaidīsim rezultātu, un par to noteikti ziņosim arī jums.